Meža sagatavošana rūpnieciskiem mērķiem ir ne tikai ļoti izdevīga lieta, bet arī ļoti atbildīga. Pārspēt lielu konkurentu skaitu nevienmēr ir viegli. Tieši tāpēc tik nepieciešama ir profesionāla, kvalitatīva un jaudīga mežstrādes tehnika. Nevienmēr ir iespēja iegādāties dārgas iekārtas. Alternatīvu tiem, kas nevar iegādāties jaunas, dārgas mežstrādes mašīnas piedāvā Zviedrijas kompānija Arvecbil un Maskin AB. Šeit var iegādāties lietotu, bet ļoti kvalitatīvu pazīstamu pasaules zīmolu tehniku. Mežstrādes tehnika, kas tika ražota Skandināvu rūpnīcās, tas ir vadošo tehnoloģiju un ilgadējas darba pieredzes iemiesojums. Zviedrijas tehnikā ir lieliska harvesteru un forvarderu izvēle meža materiālu sagatavošanai jeb sortimentam. Harvesteri – tās ir daudzfunkciju mašīnas, kas paredzētas koku gāšanai, atzarošanai un citiem mežstrādes darbiem. Labs harvesteris aizstāja veselu meža citai brigādi. Forvarderi – tie ir transportlīdzekļi, kas savāc un piegādā sortimentu no izstrādes vietas līdz noliktavai. Kompānijas piegādātie meža traktori ir aprīkoti ar veselu mežstrādes paketi jeb kādiem dabas nosacījumiem. Montāžas un komplektējošo detaļu kvalitāte atbilst visaugstākajām starptautisko standartu prasībām. Forvardera kabīne ir ērta operatoram, droša un ergonomiska. Vēršoties kompānijā Arvecbil un Maskin AB, jūs iegādājaties ne tikai augstas kvalitātes mežstrādes tehniku par minimālām cenām, bet arī labu partneri. Uzņēmums veic pirms pārdošanas un pēc pārdošanas tehnikas apkalpošanu.